tagad es vēlētos laipni lūgt Osipovas kundzi uzsākt otrās daļas uzrunas. Paldies! Liels paldies par to, ka uzaicinājāt ņemt dalību šajā ļoti interesantajā konferencē un ir tā iespēja dalīties ar Satversmes tiesas padarīto šajā gadā. Nu, ko lai saka, šis gads ir bijis raibs kā dzeņa vēders, un arī Satversmes tiesā šis gads ir bijis īpašs, gan ierosināto un izskatīto lietu skaita, gan jauno tehnoloģisko iespēju pielietošanas, gan tiesnešu sastāvu negaidīto izmaiņu dēļ, gan tiesas vērtēto jautājumu ziņā. Šis ir bijis īpašs gads, un tas vēl nebūtu nav beidzies. Ja skatās masu mēdījus, tad var šķist, ka Satversmes tiesa šogad ir izskatījusi tikai 4 vai 5 lietas, atkarībā no konkrētā masu mēdīja intereses. Par valodas lietošanu privātās augstskolās, par finansējumu piešķiršanu augstskolām budžetā, par viendzimumu pāru veidotām ģimenēm un par pabalstiem trūcīgām personām. Lai gan par sociālajiem pabalstiem vien ir bijis vairāk par vienu lietu vesels seriāls. Patiesībā Satversmes tiesa ir strādājusi ražīgi, kā vēl nekad. Ne uz brīdi nepārtraucot tiesvedības procesus, un līdz šim brīdim ir izskatītas jau gandrīz 30 lietas, un lietu izskatīšana turpinās, līdz gada beigām būs vēl virkne jaunu spriedumu. Lai gan šajā lietu klāstā bija arī valsts pārvalde saistītas un varas dalīšanu saistītas lietas, tomēr nospieduši lielākā daļa bija pamattiesību jautājumi. Visā šajā dažādībā, pārpilnībā, satura bagātībā, akcentēšu savu uzmanību tikai uz dažām tendencēm, kas skaidri iezīmējās šī gada nolēmumos. Vispirms ir jāmin, ka Satversmes tiesā šogad ir nonākušas lietas, kuras gadiem vai pat gadu desmitiem nav tikušas risinātas. Gadiem ilgi dažādos veidos gan pašas personas, kuru tiesības aizskartas, gan tiesības sargs, gan citas valsts amatpersonas ir normas izdevējam proti Saimai un ministru kabinetam norādījušas, ka pastāv kāda konkrēta tiesiska problēma, un gadiem ilgi šīs problēmas risinājums ir ticis novilcināts un atlikts. Tas attiecas gan uz tiesības sarga pieteikumiem, kas skar sociālā nodrošinājuma jautājumus, kurš nav ticis pārskatīts kopš iepriekšējās krīzes, tātad 2008. Gada aptuveni, gan iespēja homoseksuālām personām stāties legālās partnerattiecībās, kur jau gadus 10-15 ir diskutēts un ir jau bijis izstrādāts likumprojekts par partnerattiecību legālu fiksēšanu. Gan uz budžetā kopš 2014. Gada iekļaujamo finansējumu pieaugumu augstskolām, kurš nereizi nav piešķirts. No otras puses Satversmes tiesa vērtēja tādas apstrīdētas tiesību normas, kuras kā prioritāte pēkšņi bez īpašām debatēm un plašāka vērtējuma, ka tās, kā tās iekļaujas pārējā tiesību sistēmā vai atbilst Latvijas starptautiskajām saistībām, pēkšņi tikušas iekļautas likumprojektā 2. vai 3. Lasījumā un pieņemtas kā likums. Te spilgts piemērs ir normas, kas noteica privātās augstskolās ierobežojumu docēt svešvalodā un uzlika par pienākumu kopt latviešu valodu. Kā redzat, tendences ir pretrunīgas. No vienas puses risinājuma meklēšanas novilcināšana un atlikšana, kas noved pie jautājuma skatīšanas konstitucionālā justīcijā, no otras puses strauja jaunu neizsvērtu personas pamattiesību ierobežojumu noteikšana, kas tāpat noved pie konstitucionālās tiesvedības. Satversmes tiesa šogad aktīvi ir iesaistījusies arī tiesu dialogā. Mēs esam tikušies ar augstāko tiesu, vēl klātienē, tai īsajā pārtraukumā, kas bija starp 2 Covid viļņiem. Mūsu iecerētais kopējais pasākums ar Eiropas Savienības tiesu diemžēl šogad neizdevās. Tai pašā laikā ar prejudiciālajiem nolēmumiem mēs esam izcēlušies, kā nevienu gadu ir uzdots nevis 1 vai 2, bet vesela virkne prejudiciālo nolēmumu jautājumu Eiropas Savienības tiesai. Šoreiz es runāšu ne par tām skaļākajām lietām, bet par tām, kas, manuprāt, ir nemazāk nozīmīgas kā skaļās lietas, jo mēdīji jau to, kuras lietas kļūst skaļas, izvēlās ne tik daudz pēc nozīmīguma, kā pēc kādiem citiem aspektiem.
Tātad šodien minēšu tikai dažas lietas, kas, manuprāt, atstājušas dziļas pēdas Latvijas kā tiesiskas valsts stiprināšanā un cilvēku pamattiesību aizsardzības nodrošināšanā. Kā pirmo minēšu lietu 2019.10.01.03, kurā satversmes tiesa pieņēma spriedumu 20. gada 20. martā par enerģētikas likuma 42.3 panta pirmās daļas atbilstību Latvijas Republikas satversmes 64. un 101. pantam un ministru kabineta 2008. gada 16. decembra noteikumu, dabas gāzes piegādes un lietošanas noteikumu atkal veselu virkne pantu, atbilstību 64. un 105. pantam un enerģētikas likuma 42.3 panta pirmajai daļai. Apstrīdētās normas noteica kārtību, kādā aprēķina izlietotās dabasgāzes daudzumu un kompensāciju, ko enerģijas lietotājs maksā dabasgāzes lietošanas noteikumu pārkāpumu gadījumā. Lieta tika ierosināta pēc konstitucionālās sūdzības un tiesu pieteikumiem. Izskatot šo lietu, ja no galvas pareizi atceros, tika apturētas 27 tiesvedības. Kaut kas uz to pusi. Tas nozīmē, ka šis jautājums ir aktuāls un ka cilvēki par šo jautājumu aizstāv savas tiesības civila procesuālā kārtībā. Pieteikumu iesniedzēji uzskatīja, ka normas, kas regulē samaksu par dabasgāzes gadījumā, kad enerģijas lietotājs pārkāps dabasgāzes piegādes un lietošanas noteikumus vai līgumu par dabasgāzes piegādu, kā arī normas, kas noteica kompensāciju divkāršā apjomā, ko enerģijas lietotājs šādos gadījumos maksā sistēmas operatoram, bet tas neatbilst satversmei. Faktiski apstākļi bija tādi, ka Latvijas gāze piedzina no patērētājiem, kas bija pārkāpuši minētos noteikumus un kādu laiku nebija uzskaitījuši patērēto dabas gāzi līdz pat 15 vai 20 tūkstošiem eiro, kas vidusmēra mājasaimniecībā Latvijas Republikā ir astronomiska nauda. Šī summa ietvēra maksu par šajā laikā iespējami patērēto gāzi, nosakot tās apjomu pēc Latvijas gāzes noteikta aprēķina, un kompensāciju kā sodu par enerģijas lietotāju izdarītu pārkāpumu. Satversmes tiesa atzina regulējumu par neatbilst par satversmes tiesa atzina likuma regulējumu par atbilstošu satversmei, taču ministra kabineta noteikumiem tas tā nebija. Nosakot fiksētu kompensācijas apmēru, ministra kabinets nebija nodrošinājis soda individualizācijas principu ievērošanu, proti to, ka soda apmērs katrā konkrētā gadījumā tiktu samērots ar personas izdarīto nodarījumu. Turklāt, ja reiz samaksa par dabasgāzi un kompensācijas noteikšanu un ierobežošanu bija vērsta, uz patērētāju tiesību aizsardzību no monopola stāvoklī esoša energoapgādes komersanta, tai brīdī Latvijas gāzes, tad Saeima apstrīdētajā likuma normā piešķirot pilnvarojumu ministra kabinetam, atbilstoši racionāli likumdevēja principam nevarēja būt vēlējusies, ka ministra kabinets nosaka tādu kompensācijas apmēru noteikšanas metodi, kuras ietekme uz patērētāju varētu pārkāpt patērētāju tiesību aizsardzību regulējošo normatīvo tiesību aktu prasības. Konkrētā gadījumā ministra kabinets nevis pats bija noteicis, kā dabasgāzes lietošanas noteikumu pārkāpumu gadījumā nosakāms izlietotās gāzes daudzums, bet gan pilnvarojas to izdarīt sistēmas operātoru. Tātad likumdevēja pilnvarojums tika izpildīts pārpilnvarojot trešo personu. Uzliekot sistēmas operatoram pienākumu tā apstiprinātajā norēķinu kārtībā, noteikt diferencētās patēriņa normas. Tātad ministru kabinets nevien nebija ievērojis apstrīdētā likuma normā noteiktās pilnvarojuma robežas, bet ar apstrīdēto ministru kabineta normu, kā vienota tiesiskā regulējuma tiesiskā sastāvā ietvēris tādu nosacījumu, ar kuru noteica privāta personai bez demokrātiskas leģitimācijas noteikt personām pamattiesību ierobežojumu. Tā kā apstrīdētās ministra kabineta noteikuma normas bija izdotas pārkāpjot likumdevēja piešķirto pilnvarojumu, tiesa tās atzina par neatbilstošām satversmes 105. Pantam. Proti, kāpēc es izcēlu šo lietu? Izskatāmā lietā būtiski bija ne tikai tas, kāds ir pamattiesību ierobežojums, cik tas ir samērīgs. Būtiski ir tas, ka pamattiesību ierobežojums ir jānosaka tautas pilnvarotam likumdevējam, Saeimai. Ja Saeima nosakot ierobežojumu sniedz pilnvarojumu citam leģitīmam orgānam, kāds noteikti ir ministru kabinets,
Pilnvarojumam ir jābūt skaidri noteiktam. Un pilnīgi ir izslēgts, ka šis pilnvarotais pārpilnvaro kādu vēl, turklāt vēl izskatāmā lietā neliģitīmā monopola stāvoklī strādājošam komersantam, Latvijas gāzei, piešķirot tiesības, kas skar personas pamattiesības. Ar pārpilnvarojumu, ko ir veicis ministru kabinets, Satversmes tiesa saskarās ne pirmo reizi. Un vēl viena lieta – atziņa par to, ka visi būtiskākie ar personas pamattiesību ierobežojumiem saistītie jautājumi ir jāizlēmi likumdevējiem pašam, parādās arī vēl virknē šī gada lietu, to skaitā tajās lietās, kur mēs skatījāmies sociālo pabalstu sistēmu. Nākamā lieta, kuru vēlos akcentēt, ir lieta 2019-2003 par ministru kabineta 2018. Gada 21. Novembra noteikumu, noteikumi par valsts pirmskolas izglītības vadlīnijām un pirmskolas izglītības programmu paraugiem, atbilstību Satversmes 64. Pantam, 91. Pantam, 112. Panta pirmajam teikumam un 114. Pantam. Tā ir viena no virknes lietu, kurās tika vērtētas normas, kas noteica latviešu valodu lietojumu izglītības iestādēs. No bērnu dārza līdz privātām augstskolām likumdevējs bija iekļāvis normas, kuras stiprināja valsts valodas lietojumu visās izglītības pakāpēs. Lietā tika vērtētas tiesību normas, kas noteica, ka visā pirmskolas izglītības posmā tiek sekmēta latviešu valodas apguve un ka latviešu valoda tiek lietota ikdienas saziņā, savukārt bērnam no 5 gadu vecuma rotaļnodarbībā latviešu valoda ir galvenais saziņas līdzeklis. Lieta ir interesanta, jo tā skar divas būtiskas lietas – valsts valodas lietojumu izglītībā un minoritāšu tiesību aizsardzību. Lieta tika ierosināta pēc konstitucionālajām sūdzībām, kuras iesnieguši Krievu mazākuma tautībai piederoši bērni un viņu vecāki. Tajās norādīts, ka apstrīdētās normas nenodrošina nec bērnu tiesības uz kvalitatīvu izglītību dzimtajā valodā, nec bērnu un vecāku tiesības uz mazākuma tautību etniskās, kultūras un lingvistiskās identitātes saglabāšanu. Tādējādi arī tiekot radīta nepamatota atšķirīga attieksme starp izglītojumiem. Vienlaikus apstrīdētās normas radot nepamatotu vienādu attieksmi pret divām mazākuma tautību izglītojumo grupām. Proti bērniem ar īpašām vajadzībām esot nepieciešama atšķirīga attieksme attiecībā uz valodas lietošanu pirmskolas iestādē. Satversmes tiesa atzina, ka Latvijā pirmskolas izglītībā mācību darbs tiek iedalīts divos posmos. Pirmais posms ir pirmskolas izglītība bērnam no 1,5 gada līdz 5 gadu vecumam, otrs posms ir obligātā pirmskolas izglītība bērnam vecumā no 5 līdz 7 gadiem. Satversmes 112. Panta pirmajā teikumā ietvērtās tiesības uz izglītību aptver pirmskolas izglītības pakāpi abos šajos posmos. Kā vienā tā otrā posmā ir saglabāta iespēja lietot divas vai vairāk valodas. Tādējādi bilingvālās metodes izmantošana nodrošina arī mazākuma tautībai piederošam izglītojumam pieejamu un pieņemamu izglītību. Satversmes tiesa norādīja, ka valstī saskaņā ar Satversmes 114. Pantu ir pienākums respektēt un garantēt mazākuma tautībām piederošu personu tiesības saglabāt un attīstīt savu identitāti. Neatņemams šo pamattiesību elements ir tiesības apgūt konkrētās mazākuma tautības valodu un izmantot to mācību kā mācību valodu izglītības procesā. Atbilstoši apstrīdētajām normām pirmskolas izglītības posmā no 1,5 līdz 5 gadiem mācību satura apguvē izmantojama gan krievu valoda, gan latviešu valoda. Arī pirmskolas izglītības posmā izglītojumam vecumā no 5 līdz 7 gadiem tiek nodrošināta iespēja lietot krievu valodu. Līdz ar to likumdevējs, regulējot valodu lietojumu pirmskolas izglītības iestādēs, ir nodrošinājis krievu mazākuma tautībai piederošam izglītojumam tiesības uz savas identitātes un kultūras saglabāšanu un attīstīšanu tādā veidā, kas atbilst krievu mazākuma tautību raksturojošiem apstākļiem Latvijas vēsturiskajā kontekstā. Satversmes tiesa uzsvēra, ka mazākuma tautībai piederošam bērnam ar īpašām vajadzībām ir īpašs risks tikt izstumtam no sabiedrības.
Tādēļ valsts valodas apgūšana šādā situācijā ir vēl jo svarīgāka. Latvijā tiek īstenoti īpaši pasākumi, lai bērns ar īpašām vajadzībām iekļautos izglītības sistēmā. Šā mērķa sasniegšanai citstarp ir izveidota speciāla izglītības programma, kuras mērķis un pamatprasības tostarp latviešu valodas apguve pēc iespējas sakrīt ar mazākumtautību izglītības programmas noteikumiem. Šīs programmas īstenošanā bērnam ar īpašām vajadzībām tiek nodrošināts atbalsts, kā arī īpaša individuāla pieeja un attieksme, kas nepieciešama, lai viņam būtu iespēja iegūt atbilstošu izglītību vienlīdzīgi ar citiem. Proti tiek veikti pozitīvi pasākumi, lai pārliecinātos, ka bērns ar īpašām vajadzībām pēc iespējas labāk iekļaujas Latvijas izglītības sistēmā un līdz ar to sabiedrībā, apgūstot latviešu valodu savu iespēju robežās. Ievērojot minētos, atversmes tiesa atzina apstrīdētās normas par atbilstošām 112. Panta 1. Teikumam, 114. Pantam, 91. Pantam un 64. Pantam. Šī lieta, manuprāt, ir svarīga, jo parāda, kā līdzsvarot minoritāšu tiesību ievērošanu ar pilsoniskās sabiedrības nostiprināšanu, kurā var brīvi iekļauties ik viens sabiedrības loceklis, arī nacionālai minoritātei piederīgais, jo viņam valsts izveidotās izglītības sistēmas ietvaros tiek iemācīta valsts valoda. Līdz ar to neveidojas valodas barjera, kas varētu kavēt vēlāk viņa iekļaušanos pilsoniskās sabiedrības locekļu savstarpējā komunikācijā. Kā pēdējo šodien gribu minēt lietu numuru 2019-30201 par Latvijas sodu izpildes kodeksa 49.2 panta pirmās daļas atbilstību Latvijas Republikas satversmes 91. Panta 2. Teikumam un 96. Pantam, kurā satversmes tiesa spriedumu pieņēma 2020. Gada 18. Septembrī. Lietā tika vērtēta tiesību norma, kas regulē notiesāto personu tiesības atstāt brīvības atņemšanas iestādes teritoriju tuva radinieka nāves gadījumā. Lieta tika ierosināta pēc konstitucionālās sūdzības. Pieteikumu iesniedzējs izcieš brīvības atņemšanas sodu slēgtā cietumā. Sodu izciešanas laikā nomira pieteikumu iesniedzēja māte. Viņš lūdza brīvības atņemšanas iestādes priekšniekam atļauju apmeklēt mātes bērs. Tomēr atļauja netika dota, kaut arī jau bija starptautiskās tiesas spriedums līdzīgā lietā, ka šāds ierobežojums ir nesamērīgs. Atļauja netika dota, jo apstrīdētā norma neparedz šādas tiesības notiesātajam, kura sodu izcieš slēgtā cietumā vai daļēji slēgta cietuma soda izciešanas režīma zemākajā pakāpē. Pieteikumu iesniedzējs uzskata, ka apstrīdētā norma tādējādi neatbilst tiesībām uz privātās dzīves neaizskaramību. Satversmes tiesa atzina, ka tuva radinieka bēru apmeklēšana ir būtiska personas autonomijas un pašnoteikšanās izpausme. Bēres citstarp ir ģimenes locekļu kolektīva atvadīšanās no mirušā un ļauj ne tikai atdot pēdējo godu mirušajam, bet arī nostiprināt ģimenes locekļu savstarpējās attiecības. Tādēļ tuva radinieka bēru apmeklēšana ietilpst tiesību uz privātās dzīves neaizskaramību tvērumā. Vienlaikus tiesa uzsvēra, ka satversmes 96. Pantā ietvertais tuva radinieka bēru apmeklējums ir attiecināms arī uz notiesātajiem, kuri izcieš brīvības atņemšanas sodu, neraugoties uz to kādā pakāpē. Viņi joprojām ir cilvēki, un viņiem joprojām ir tuvinieki, un viņi mīl savus vecākus. Tik atzīts, ka aizliegums īslaicīgi atstāt brīvības atņemšanas iestādes teritoriju ir noteikts ar mērķi aizsargāt sabiedrības drošību. Tomēr likumdevējs nav izvērtējis, vai ik viens ieslodzītais, kurš izcieš sodu slēgtā cietumā vai daļēji slēgta cietuma izciešanas režīmu zemākajā pakāpē, būtu uzskatāms par tik būtisku draudu sabiedrības drošībai, ka viņam nosakāms aizliegums apmeklēt tuva radinieka bēres. Tiesa secināja, ka apstrīdētajā normā ietvertā pamattiesība ierobežojuma mērķi līdzvērtīgā kvalitātei ir iespējams sasniegt saudzējošākā veidā, individuāli izvērtējot katru lūgumu īslaicīgi atstāt brīvības atņemšanas iestādes teritoriju. Vērtējumā jāietver tādi aspekti, kā izdarītā noziedzīgā nodarījuma smagums, veids, izciestā soda ilgums, notiesātās personas uzvedība, potenciālais sabiedrības drošības apdraudējums un citi saprātīgi kritēriji.
Satversmes tiesa noraidīja Saeimas argumentu, ka par saudzējošāku līdzekli uzskatāms uz spriedumu tātad taisīšanas brīdi svaigi pieņemtais likums, kas ļauj no miruša tuva radinieka atvadīties brīvības atņemšanas iestādes teritorijā, proti tuvinieks tiek atvests uz cietumu. Bērniem un bērnu rituāliem ir īpaša nozīme katra indivīda un visas sabiedrības dzīvē. Atvadīšanās no mirušā brīvības atņemšanas iestādes teritorijā to nespēja aizstāt. Satversmes tiesa secināja, ka apstrīdētā norma neatbilst satversmes 96. Pantam un ka vērtēt apstrīdētās normas atbilstību satversmes 91. Pantam nav nepieciešams. Ja man būtu jāizvēlas gadas citāts no visiem satversmes tiesas spriedumiem, tad tas būtu sekojošais. Ar cilvēka cieņas principu nav savienojams uzskats, ka viena cilvēka cieņai varētu būt mazāka vērtība nekā cita cilvēka cieņai. Cilvēka cieņas princips neļauj valstī atteikties no pamattiesību nodrošināšanas noteiktai personai vai personu grupai. Sabiedrībā pastāvoši stereotipi nevar kalpot par konstitucionāli attaisnojumu pamatu, noteiktas personas vai personu grupas pamattiesību liekšanai vai ierobežošanai demokrātiskā tiesiskā valstī. Citāts ir no sprieduma 2019.33.01 par tēva atvaļinājumu. Šis gads, kā redzat, lielā mērā aizvadīts izskatot apstrīdētās normas, kas skar tās personu grupas, kuras īpaši asi var izjust jebkuru tiesību aizskārumu. Senioru, personu ar īpašām vajadzībām, trūcīgo personu, ieslodzīto, kā arī minoritāšu tiesības skarošas normas, gan nacionālo minoritāšu, gan seksuālo minoritāšu. Varu secināt, ka satversmes tiesa ar spriedumiem risināja tiesību jautājumus, kas ir īpaši svarīgi tiesiskā valstī, kurā tiek respektētas ikvienas personas pamattiesības. Šodien mēs runājam par pamattiesību īstenošanu. Taču pamattiesību īstenošana ir iespējama tikai tiesiskā valstī. Lai gan kopš neatkarības atjaunošanas ir izdarīts milzīgs darbs, ir pāris āža kāju, kuras joprojām mums velkas līdz no padomju varas atstātā mantojuma. Es vēlos izcelt trīs. Pirmā. Valsts ierobežo personas pamattiesības ar mērķi pārveidot, uzlabot sabiedrību. Valsts zina labāk, kā personai pareizi dzīvot. Šeit es citēšu profesora Edgara Meļķīša vēl 1988. Gadā Tautas frontes pirmajā kongresā iezīmētos apdraudējumus nākotnes tiesiskai valstī. Citāts. Tātad tiesiskā valstī jāvalda likumam. Taču šādā prasībā slēpjas arī bīstamība. Var rasties, vai pareizāk sakot, saglabāties ilūzija, kā ar likumiem un dekrētiem var pārveidot sabiedrību. Šāda tendence, kas strādās jau staļinisma pašā sākotnē, ir atnesusi tautām neskaitāmus zaudējumus un ciešanas. Kā izvairīties no šādām iespējamām lamatām? Kura administratīvi birokrātiskais aparāts labprāt liktu tiesiskas valsts ceļā. Uz to atbilde ir atrodama gan cilvēces progresīvās politiskās domas praksē, gan mūsu pašu pieredzē. Tiesiskā valstī likumi ir jāveido nevis pārvaldes aparātam, nevis no augšas, nevis no ideoloģiskām koncepcijām. Tiem ir jāizaug no tautas reālās dzīves, no tās materiālām un garīgām vajadzībām. Citāta beigas. Otrā padomju āža kāja – likumdevēja attieksme pret paša pieņemtiem likumiem. Proti tas, ka visi likumi ir vienādā juridiskā spēkā un tie ir jāievēro ikvienam, to starp arī likumdevējam. Šo apdraudējumu tiesiskai valstī satversmes tiesa redzēja augstskolu budžeta lietā. Lai cik tas šodien neliktos apbrīnojam, bet arī šajā ziņā, izrādās sākotne problēmai sakņojas padomju okupācijas tiesiskajā kārtībā. Atkal citējot profesora Meļķīša 1988. Gadā teikto, citāts. Diemžēl likums pie mums ir lielā mērā devalvējies. Mēs visi zinām, ka ekonomiskās un sociālās attīstības plāni tiek pieņemti ar likumu,
Bet vai kāds zina gadījumu, kad šie divi likumi tiktu izpildīti pilnā apjomā? Citāta beigas. Nu un trešā āža kāja noslēgumam. Manuprāt, vissāpīgākais padomju kultūras mantojums skar sabiedrības un arī valsts attieksmi pret ikviena cilvēka cieņu un izpratni, ka ikviens cilvēks ir vienlīdz vērtīgs. Padomju varai tas tā nebija. Tie, kas nav ar mums, ir pret mums. Padomju vara mums mācīja neiecietību pret šķiras un ideoloģijas pretiniekiem, tautas ienaidniekiem, visiem savādākajiem, kas neiederējās padomju ideālajā sabiedrībā. Intelektuālajiem disidentiem, homoseksuālām personām, cilvēkiem ar brīvības alkām un daudziem citiem. Padomju varu padzinām, bet neiecietība pret savādākajiem palika. Nav tautas pasaulē, kas būtu no pirma ļaunuma brīva, tādēļ bezjēdzīgi kādu tautu ienīst. Nicināms ir ļaunais, nežēlīgais cilvēks un īpaši jācīnās pret sistēmu, kas cilvēku pārvērš necilvēkā un velnā, raksta Zenta Mauriņa. Padomju sistēmu mēs uzvarējām. Tagad atliek tikai izravēt pēdējos tās iedēstītos ļaunuma ziedus. Tas, kas Latvijas kultūra telpā ir visvairāk nepieciešams, lai pamattiesības tiktu īstenotas, atbilstoši to patiesajai jēgai, ir iecietības un tolerances kultūra, kurā ik viena persona ir vienlīdzīga savā cilvēka cieņā un vienlīdz vērtīga pilsoniskajā sabiedrībā. Satversmes tiesa savu spēju un kompetences robežās šogad ir centusies šo pārliecību nostiprināt, tāpēc mēs arī šobrīd esam visas sabiedrības uzmanības degpunktā. Paldies par uzmanību!